Bērnu veselības buss jeb mobilais veselības aprūpes centrs ir 12 metrus garš, moderns un pilnībā aprīkots transporta līdzeklis, kas kvalificēto ārstu speciālistu pavadībā regulāri dodas uz Latvijas pilsētām un ciemiem, lai bērniem sniegtu bezmaksas primāros medicīniskos pakalpojumus. Atbalstot busa darbību, Rīgas maratons kriešanas klubs sadarbībā ar Sian Este Latvija maijā izsludinājis mēneša izaicinājumu par tīrāku planētu mūsu bērniem. Katrs reģistrēts dalībnieks nozīmē to, ka Neste Latvija ziedo mūsu mobilajam aprūpes veselības centram 1 litru degvielas. Tas ir tiešām liels atbalsts mūsu busam, ar šo mēs varēsim vismaz 2 mēnešus būt ceļā uz reģioniem. Un jāpiebilst, ka Neste mūs atbalsta jau 9 gadus. Šī ir tāda lielāka iespēja arī sabiedrībai būt fiziski aktīviem, sportot un pie reizes arī palīdzēt mūsu mobiliem veselības aprūpes centram būt ceļā. Tikmēr veselības buss jau piestājas Madonā, kur līdz ar iespēju tuvāk mājām saņemt kvalificētu mediķu konsultācijas, iedzīvotāji novērtē arī finanšu ietaupījumu. Tas ir ļoti svarīgi, jo tāpēc, ka pie atsārsta ir liels rindas, lai tiktu tomēr, un bērniem vienreiz gadā vismaz nepieciešami ir redzes apskats. Un te ir arī dažiem bērniem problēmas ar redzību, tā kā viss notiekās. Tas ir ļoti izdevīgi vecākiem, kuriem varbūt arī nav tā, teiksim, savs privātais transports, kur nevar izbraukāt Rīgu vai citas attālākās pilsētas. Šeit ir iespēja pašiem tā kā tuvāk atbraukt. Tas ir tāds liels pluss. Sapratu, ka Madonā nav šeit uz vietas tās speciālists, jā, un tad mums ieteica, es patiesībā pat izlasīju, jā, mums Facebookā arī, kad ir tāda iespēja, ka var pieteikties, jo es sapratu, ka viņš arī diezgan reti šis speciālists brauc. Patiesībā tagad zinām arī nākamie soļi, ko mēs veiksim, kādu speciālisti mums vēl ir jāapmeklē, tā kā ļoti vērtīgi. Mēs esam labdarības organizācijā Ronald McDonald House Charities Latvija. Esam ciešā sadarbībā ar Bērnu klīniskās universitātes slimnīcu. Kopumā ir 10 speciālisti. Top 3 pieprasītākie ārsti ir acuārsts, neirologs un alergologs. Madonā mobilais buss piestāja reizi mēnesī no jau 9. gadu. Pieraksta rindu sadarbībā ar ģimenes ārstiem un informējot iedzīvotājus caur sociālajiem tīkliem, koordinē novada sociālais dienests. Ir sociālais darbinieks, kurš pieņem šos zvanus, kurš koordinē rindu un tā arī no mutes mutē aiziet un ir sadarbība arī ar dažiem ģimenes ārstiem. Jā, tas ir sociālajiem dienestam tāds liels papildus darbs nodarboties ar šo te veselības jomas pakalpojumu. Es esmu patiesi gandarīta koordinēt šos ārstus, jo tas jau ir mūsu ģimenes, mūsu klienti, kuriem mēs palīdzam un bērni ir mūsu nākotnē. Šoreiz Madonā ir iespēja saņemt bezmaksas konsultāciju pie endokrinologa un oftalmologa, jeb bērnu acu ārsta, kas tāpat kā citviet, arī šeit ir viens no vispieprasītākajiem speciālistiem. Šis buss ir ļoti, ļoti vajadzīgs un rindas ir ļoti lielas un pie acu ārsta mums ir tā, ka pilnīgi 2 mēnešu garumā novacs mēs esam liels un ļoti aktīvi ir nepieciešams tieši pirms skolas sagatavošanās obligātajiem, pieņemsim 5-gadīgiem, 6-gadīgiem, pirmai klasē. Man liekas, tā ir ļoti liela vajadzība pēc acuārsta. Daktere Marija Krūmiņa ir viena no vispieredzējušākajiem Latvijas acuārstiem. Izbraukuma konsultācijas uz reģioniem viņa vērtē kā akūtu nepieciešamību, jo visā valstī trūkst speciālistu, kuri konsultē tieši bērnus. Cit kā jau mums certifikāti visiem vienādi, mēs visi esam acuārsti, mēs jau neesam bērnu acuārsti kāda atsevišķa, ja? Bet kāds var ierakstīt mājaslapā savā pieņemu pacientus no 18 gadu vecuma. Kāds ieraksta pieņemu pacientus no 8 gadu vecuma, no tos, kas runā, ja? Jo no bērniem jau ir mazliet cita pieeja, vajadzīgi maziem bērniem jau sevišķi. Tur vajag, kā saka, daktarim vajag mīlēt bērnus mazos, un tā jau viņam arī nav grūti skatīties. Kā novēro RTV ar mīlestību šeit izturas pret katru atnākušo. Tas sasaucas ar busa galveno misiju, būt tuvāk ģimenei un bērnam palīdzot. Mēs cenšamies noklāt principā visu Latvijas teritoriju. Jā, īpaši koncentrējoties uz lauku teritorijām, jo tur mēs redzam, ka ir šis te vajadzība pēc speciālistiem, jo ģimenes dažādi iemesli dēļ nevar tikt uz galvaspilsētu. Tāda lieta, ka nepiepildās pieraksts, tāda nav. Mēs strādājam, jo mēs stādam sarakstu jau 2-3 mēnešus uz priekšu. Tā kā mūsu pieprasījums ir augsts. Un tas nemainīgi ir gadiem jau. Kā stāsta Zane, gadu vidēji tiek sniegtas aptuveni 4500 konsultācijas, 10 gados kopumā tie ir vairāk nekā 45 000 konsultāciju visā Latvijā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RTV.